지금 오빠도 노트북을 해주면 좋다. 21. decembra rīts gaisma, kaut arī mūsu platuma grādos šajā gada laikā tāda pablāva, tomēr ir uz ausus, neraugoties uz plašsaziņas līdzekļu sacelto ažiotāžu ap šo datumu. Ļaudis gatavojas savām ikdienas gaitām un sarunājas, nu, protams, par pasaules galu, kurš kārtējo reizi lika pagaidīt. Tomēr spriedzi tika pietaupīt arī 22., 23. un 24. decembrim. Tā kā viss šīs informācijas sakotājiem gada nogalē par maz nelikās. Protams, var jau pavīpsināt par cilvēku lēticību, tomēr ne par pašu faktu, kas saskaņā ar Bībelē lasāmo dievišķo atklāsim noteikti būs, un kuru kristumticīgie ir aicināti gaidīt ar cerību un prieku. It īpaši to apcerot adventā, kas ar šo svētdienu tuvojas savam noslēgumam, ieaicinot atvērt savas sirds durvis Dieva cilvēka tapšanas noslēpumam. Bet par visu to, kas šajās dienās satrauc cilvēku prātus, mēs lūdzam savās pārdomās dalīties Latvijas Romas katoļu baznīcas arhibīskapu metropolītu Zbigņevu Stankeviču. Šis advents iezīmējās pavisam ar citu laika zīmu. Pasaule pilnīgi bija sastingus, 21. datumu priekš nojautās, un koncentrējās ne uz pašu Kristus vēsti, varbūt arī ne pat uz atklāsums grāmatu, kura adventu laikā lasa baznīcā, bet koncentrējās uz maju kalendāru. Jā, vispār interesanti šogad mums šis gads risinās, jo mums ir tātad advents, tad ir adventa noslēgumā pasaules gals, tad ir Ziemassvētki un tad ir jaunais gads. Mani visvairāk uzjautrināja, kad es vienā no vadošajām Latvijas avīzēm lasīju rakstu par tieši šo pasaules galu, un tur bija instrukcija, kas ir jādara, kad sākas pasaules gals. Tur apmēram bija tā, ka vajag pēc iespējas, tad vajag pagrābt pārtikas maisu sagatavoto, iemest viņu mašīnā un pēc iespējas ātrāk skriet uz mašīnu, iemest mašīnā un braukt uz iepriekš sagatavotu vietu meža vidū un gaidīt, kamēr tas pasaules gals beigsies. Un kad viņš būs beidzies, nu tad varēs kādu laiku vēl nogaidīt, kamēr viss nomierinās un tad braukt atpakaļ uz mājām. Vispār apbrīnas cienīgs cilvēku, es teiktu, naivums un cilvēku fantāzija, jo, protams, ka mēs gaidām pasaules galu. Mēs varam pat ar zinātnes palīdzību arī nonākt pie tā slēdziena, ka pasaulē gals būs. Nu, piemēram, astronomi, saules pētnieki, viņi saka, jā, pienāks brīdis, kad saule, kad visa, tā teikt, degviela, tiks kodola degviela būs izdedzināta, tad saule uzsprāks un pārvērtīsies par kaut kādu tur punduri beigās. Jā. Līdz ar to pasaules gals pat no astronomijas viedokļa viņš būs. Vai viņš sakritīs ar tā teikt, teoloģisko pasaules galu. Jā. Tas, atstāsim šo jautājumu atvērtu. Jēzus Kristus saka, to dienu un stundu nezina neviens, pat eņģeļi debesīs, un ka tad, kad neviens negaidīs, tad atnāks cilvēka dēls. Līdz ar to kristieši kopš pirmajiem gadsimtiem viņi dzīvo šajā nu, Kristus gaidīšana, otrreizējās atnākšanas gaidīšanas noskaņā. Jo tas ir skaidrs, ka viņš atnāks, bet kad, to mēs nezinām. Katru brīdi ir jābūt gataviem, jo laiku beigās viņš atnāks un pasaule pārveidosies. Tagad atgriežoties pie tā 21. datuma, es teiktu, ka šis fakts, ka bija tāds noskaņojums un bija arī tāda trauksme un bija pat kristiešos, mēs no tā varam daudz ko izsecināt. Un tur ir tādi vairāki pavedieni, kuri, nu, kuri var būt noderīgi ikvienam cilvēkam. Pirmais, noteikti tur bija kādas biznesa intereses, jo
cilvēki metās uz veikaliem, izpirka pārtiku un vēl tur visu ko. Kāds uz to nopelnīja? Marketing triks. Jā, noteikti. Tas viens no momentiem. Tad, protams, tur bija sensācijas elements. Un arī tie, kas rakstīja par to, acīm redzot, varēja nopelnīt, jo viņu produkcija arī tika pārdota labāk, vai ne? Bija vairāk ejoša. Tālāk, tad, ja cilvēki sāk nodarboties ar tādām muļķībām, tad viņi pārstāja racionāli domāt un vērtēt reālās problēmas. Respektīvi, tas arī bija ļoti labs uzmanības novēršanas veids no tādām problēmām, kuras kādam varēja būt nepatīkamas. Tādā ziņā, ka ja cilvēki tām pievērstos, tas varētu būt nepatīkami atbildīgajiem. Bet tālāk vēl viens moments. Vai tomēr nav tā, ka katram no mums būtu jābūt gatavam ikvienā brīdī uz to pasaules galu? Un lūk, ja kāds, kurš bija nobijies un patiešām reāli gaidīja, viņš tomēr, viņš gatavojās, viņš izvērtēja mazliet savu dzīvi. Tas bija kaut kāds audits, vai ne, viņa dzīvei. Un lai tas kalpo kā tāds pamudinājums, to auditu izdarīt katru dienu. Jo vispār baznīca aicina savus locekļus katras nodzīvotas dienas beigās veikt sirdsapziņas izmeklēšanu. Jūs pieskārāties ļoti būtiskai tēmai, jo mēs esam arī pieraduši Ziemassvētkus aplūkot no Kristus piedzimšanas punkta tādā mērā nosīlīta, maz bērniņš, kaut kas ļoti sentimentāls, skaists, bet tiek taču runāts arī par to otru aspektu, Kristus otrreizējo atnākšanu, kas nāk varenībā. Un varbūt tas liek mazliet padomāt par to, bet kas tālāk? Jā, tātad mēs paliekam pie sentimentālā, pie tā āršķīgā un pie tāda aspekta, kas ir vienkārši kā kultūras, kā tradīcijas elements, bet kas, varētu tā teikt, ne ar ko nedraud mums, kas nespiež mūs mainīt dzīvi un izvērtēt mūsu dzīvi. Jo patiešām, ja mēs runājam par Kristus piedzimšanu un par Ziemassvētkiem, tad tomēr tas centrālais notikums ir pirmām kārtām garīgs, un tā silīte un tas mazais bērniņš, tas ir tikai tā ārējā izpausme. Bet ir svarīgi apzināties šī notikuma būtību, ka tas vārds, ar kuru ir tikusi radīta pasaule, vai ne? Un viss kosmos, visas zvaigžņu sistēmas un pati mazākā šūna, vai ne? Un dzīvība un arī ātomi un kvarki un Higgsa bozoni, vai ne? Ka tas, kas uztur visu to pie esamības, tas ir dievišķais vārds, vai ne? Viņš ir pasaules pamats, viņa noslēpumainā klātbūtne. Un lūk, šis vārds, tāpat cilvēks, kļuva viens no mums, noslēpumainā veidā savienojās ar katru cilvēku, ar pašu laimīgāko, veiksmīgāko un bagātāko, bet arī ar pašu nabagāko, atstumtāko un grēcīgāko. Viņš savienojās ar ikvienu no mums un līdz ar to ikvienā cilvēkā caur viņa ienākšanu ir parādījusies kāda jauna, var to tā nosaukt, atvere jauns lodziņš uz dievišķo pasauli, kurā var komunicēt ar Dievu. Tātad pavērās jaunas iespējas. Dievišķās enerģijas sāka jaunā veidā darboties pasaules centrā, patiesībā cilvēka sirdī pirmām kārtām. Un tas ir tas būtiskais. Vai ne? Un tāpēc Ziemassvētkos noslēpumainā veidā tās debesis kļūst tā kā tuvākas. Tas aizskars, viņš tā gandrīz pavērās, viņš kļūst ļoti plāns, kas atdala mūs no Dieva. Un tāpēc ir tie Ziemassvētku brīnumi. Brīnumi tas ir
ka cilvēki parasti kļūst kaut kādi mierīgāki, ka viņi apstājas, ka noziedzības līmenis krītās, cilvēki kļūst labvēlīgāki, labestīgāki viens pret otru. Lūk, tas ir tas būtiskais, bet, protams, mums ir, tas ir, tā teikt, A, jeb alfa, jo viņš ir alfa un omega, jā. Un omega, tas ir tā otrā atnākšana, ka viņš atnāks, viņš atklāsies no mūsu būtības un no pasaules dziļumiem, teikt, iznāks no apslēptības. Un tad vairs neviens nevarēs pateikt, ka viņa nav, neviens nevarēs no viņa aizbēgt arī. Tad viņš izgaismos ikvienu nepatiesību. Mūsu dienās vēl ir iespējams dzīvot, nu, dubultu dzīvi, ir iespējams dzīvot nepatiesībā, jo kas ir patiesība? Patiesība, nu, ja tā filozofiski runājam, tad patiesība ir realitātes atbilstība mūsu apziņas saturam, tam, kā mēs viņu uztveram. Un kamēr vēl viņš nav atnācis otrreiz, tikmēr mēs varam vēlamu uzdot par esošo. Un citiem grūti ir pierādīt to, ka tas nav tā. Vēl ir iespējams patiesību pārvērst par nepatiesību. Jā, melnu nosaukt par baltu, mēs zinām, totalitārie režīmi ir ārkārtīgi lieli speciālisti šajās jomās. Bet tad, kad viņš atnāks otrreiz, tad viņš izgaismos visu līdz galam un to, kas ir meli, to, kas ir nepatiesība, to vairs nevarēs nomaskēt un iztēlot par kaut ko labu. Lūk, tas būs tas omega punkts. Bet starp šo alfu un omegu, starp šiem diviem punktiem, ir starpposms. Un par šo starpposmu daži no baznīcas tēviem runā par Kristus trešo atnākšanu. Tātad pirmā bija cilvēka miesā, tāda klusa un nemanāma, otrā būs varenībā un spēkā, bet tagad viņš nāk caur cilvēku sirdīm. Viņš nāk baznīcā, viņš nāk caur baznīcu, caur baznīcas kalpošanu, arī caur šiem Ziemassvētkiem, viņš pakāpeniski ienāk, lai uzvarētu ļaunumu un tumsu cilvēku sirdīs. Tie, kas atverās viņam, viņš jau ienāk un viņš valda. Viņš valda un viņš darbojas ar savu garu šajos cilvēkos. Un tajos, kuri būs viņu pieņēmuši tagad šajā trešajā atnākšanā, viņiem šis pārējais posms uz omega punktu būs nesāpīgs. Jo tad viņi vienkārši, tas, kas būs bijis, tas, kas būs noticis viņu siržu dziļumos, tas vienkārši atklāsies. Meli jau būs agrāk atmaskoti viņu sirdīs un nepatiesība. Viņi būs patiesībā, viņi būs vienoti ar Kristu, un tad tā godība, kas viņos šodien apslēptā veidā, parādīsies jau atklātā veidā. Lūk, tā ir tā dinamika no viņa pirmās piedzimšanas uz viņa otro atnākšanu. Mēs esam starp posmā. Tātad beigās vairs neviens nevarēs nedz aizbēgt no viņa, jo tā kā svētie raksti saka, ka nu, slēpsies alās, tur kliņš alās, bet ne klintis noslēps, ne ūdens dziļumi vairs nevarēs noslēpt. Jo viņš ir visur, viņš uztur visu eksistenci, vai ne? Nebūs iespējams no viņa aizbēgt, un tā jau arī būs tā pastarā tiesa, vai ne? Bet šodien ir iespējams. Un tāpēc mēs esam izvēles priekšā ik viens. Un tā izvēle notiek katru dienu patiesībā. Jo šodien
kamēr viņš, jā, mūsu vidū ir kā tas neaizsargātais bērniņš, vai kamēr viņš klauvē pie mūsu sirds durvīm pazemībā un apslēptībā, mēs viņam varam pateikt nē. Varam izvēlēties melus, varam izvēlēties ideoloģiju, varam izvēlēties to, ko, diemžēl, pasaule šobrīd arī piedāvā, visādas tur lietas, kuras ir pilnīgā pretrunā ar Dieva plānu cilvēkam, ar Dieva svētību. Jo cilvēki šodien, viņi vēl ar savai ideoloģijai var piekārt klāt argumentus, kuri šķiet ticami. Bet Dieva priekšā šīs lietas ir negantība. Un tad, kad viņš atnāks otrais, viņš nostādīs visu pa vietām. Bet šodien tie, kas nevēlas pieņemt, viņi tam pretojas un viņi apgriež patiesību otrādi. Un tā ir tā mūsdienu traģēdija. Kā atšķirt šos melus no patiesības? Kur ir tas kritērijs, lai atšķirtu? Jo patiesības ir tik daudz, ko tam ir piedāvā. Un vispār šī atšķirība starp ticību un manticību, kur te ir robeža? Jo ļoti daudz par ticību uzskata vistīrāko manticību. Protams, tad, kad religija pagrimst, tad uzplauks manticība. Un to mēs varam redzēt mūsu dienās. Jo padomju laikā religija tika mērķtiecīgi nīdēt ārā, un pēc komunisma krišanas, diemžēl, rietumnieciskā patēriņa sabiedrība, viņa apslāpē cilvēka slāpes pēc Dieva, pēc dzīvā Dieva, un piedāvā dažādus surogātus aizvietotājus, kas izdabā cilvēka vēlmēm. Jo pieņemt dzīvo Dievu, atklāsmes Dievu, kurš ir mīlestība, bet mēs zinām, īsta mīlestība, viņa vienlaicīgi ir arī prasīga. Un cilvēks, kurš nevēlas pieņemt šīs prasības, viņš vēlās vienas puses, jā, nu it kā, lai man būtu Dievs, bet tāds Dievs, kurš man kalpo patiesībā. Un tāds Dievs, viņš nav īsti Dievs, viņš ir elks. Un diemžēl tieši tas, ko ezotērika, ko maģija un ko teiksim, visi šie jaunie strāvojumi tāda veida, vai tas mūsdienu neopagānisms, viņš piedāvā tādu Dievu, kurš kalpo cilvēka iegribām. Bet elks viņam, teiksim, tā, ka viņa raksturīgākā īpašība, ka tā vietā, lai celtu cilvēku, viņš beigās cilvēku iznīcina, sagrauj, dezintegrē. Kā lai mūsdienu cilvēks norientējas visā tajā piedāvājumu lērumā? Un kur tad ir tā patiesība? Nu, Jēzus Kristus par sevi ir teicis, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenonāk pie tēva citādi kā viens ar mani. Un ko nozīmē, ka Jēzus Kristus ir patiesība? Mēs jau runājām par to pirms brīža, ka patiesība tā ir tātad realitātes pareiza uztvere, objektīva uztvere. Un kā mēs varētu savienot šo filozofisko uztveri, teiksim, filozofisko šo skaidrojumu, klasisko skaidrojumu, ar šiem Jēzus vārdiem? Nu, Jēzu Kristu viņā bija, var teikt, absolūti objektīva apkārtējās realitātes uztvere. Viņam bija ļoti asa realitātes uztvere. Viņš, tad, kad cilvēki pie viņa nāca un, piemēram, farizeji mēģināja viņu ievilināt lamatās, viņš tūlīt viņiem redzēja cauri. Viņš viņus tūlīt izcēla gaismā viņu
viņu tos tīkojumus un nosauca lietas īstajos vārdos. Viņā nebija šīs plaisas nošķirtības starp apkārtējo realitāti, starp to arī, kas ir cilvēks, kas ir Dievs, kas ir pasaule, un uztveri šo lietu. Un tātad šai ziņā, tad, ja mēs atveramies uz viņu, ja mēs atveramies uz viņa mācību, uz viņa personību, tad mūsos arī sāk izzust šī plaisa starp uztveri un realitāti. Mēs redzam, ka patiesība tas nav kaut kas abstrakts, tas nav informācijas kopums, tā nav teorija. Tātad realitātes atbilstība tās uztverei, tur iekšā ir arī dzīve, tur iekšā arī ir morālais aspekts. Un līdz ar to mēs nevaram to atdalīt no reālās dzīves. Šai ziņā Jēzus izdzīvoja šo patiesību, viņš bija patiesība. Viņš izdzīvoja šo patiesību, un tik lielā mērā, cik mēs atveramies uz viņu un kļūstam līdzdalīgi viņa pamats nostādnēs pret dzīvi, pret Dievu, pret cilvēku, mēs kļūstam līdzdalīgi patiesībā. Lūk tā. Kāpēc, tomēr, cilvēkiem ir vieglāk noticēt tādam maju kalendāram, visādiem mājiem? Un nevis kaut vai ņemt šīs atklāsmes, kas ir Jāņa, piemēram, atklāsmes grāmatā, kas arī ir citos praviešos, vecajā derībā. Tāpēc, ka tas neko neprasa. Tas neprasa iesaistīšanos, tas neprasa izšķiršanos, tas neprasa manas sirds pārveidi. Tad, kad atklāsme ielaužas cilvēka dzīvē, tā patiešām kliedētums un jebkādi meli, jebkāda nepatiesība kļūst. Tiek izstelti gaismā. Cilvēkam ir jāizšķirās. Un kā evaņģēlists Jānis tur raksta, ka vārds ienāca pasaulē, bet pasaulē vairāk mīlēja tumsu un tā nepieņēma šo vārdu. Gribēja palikt savā komforta zonā, dzīvot melos, nepatiesībā, izvēlējās to. Bet tie, kuri viņu pieņēma, tiem viņš deva varu, jeb spēku būt par Dieva bērniem, dzīvot šo jauno dzīvi kā brīviem cilvēkiem, nevis savu aizspriedumu, savu kaut kādu atkarību vergiem, vai savu greizo priekšstatu par dzīvi vai egoistisko kaut kādu attieksmi pret dzīvi vergiem, bet dzīvot kā gaismas bērniem, kā cilvēkiem, kuri ir brīvi savā iekšienē, kuri ir atvērušies uz Dievu, kuri ir atklājuši savu patieso identitāti, nebaidās par to liecināt un dzīvot saskaņā ar to. Jūsu Ziemassvētku novēlējums. Kas būtu tā vēsts, kura būtu ļoti būtiska tieši šajos Ziemassvētkos? Šajos Ziemassvētkos es novēlu ikvienam ticīgajam, ikvienam labas gribas cilvēkam un pat arī neticīgajam. Lai viņš tomēr atrod savā sirds apslēptākajā stūrītī šo dievišķā vārda klātbūtni, kas ir ienākusi pasaulē caur Jēzus Kristus dzimšanu, un kurā ir klātesoša Dieva mīlestība, kurā ir klātesoša Dieva spēks, kurā ir klātesoša Dieva gaisma. Un, protams, kā tas klauvē pie mūsu sirds durvīm caur sirdsapziņu. Tātad saklausīt savas sirdsapziņas balsi, kurā ir klātesošs arī Dievs, ka lai mūsu sirdsapziņa ir saskaņota ar Svētā Gara darbību mūsu sirdīs, un lai tas ienes mieru mūsu dzīvē, mūsu ģimenēs, mūsu tālākajā dzīves gaitā.
satiksmi.